Šīs ir pieci. Ir 9:33 minūtes, piektdien, 28. februārs, 2014. Gads. Un noslēdzošais ciemiņš šonedēļ un šorīt brokastīs ir Jūlija Giforda. Labrīt, Jūlija. Labrīt. Labrīt, Jūlija. Kā sokas? Ļoti labi. Forši. Kreizi, tā kā tavu uzvārdu parasti raksta, tā kā rakstītu angļu uzvārdu, un tad vārds ir Jūlija. Es tev jau visu rītu gribēju pieteikt kā Jūlija Giforda. Kā, tad, kad tev tik dots vārds, tev taču tik dots vārds Jūlija, vai ne? Nu, mani vecāki speciāli izvēlējās vārdu, tāvs ir brits, māte, latvieta, speciāli izvēlējās vārdu, kas lokās labi dažādās valodās, tātad mana angļu ģimene mani sauc par Jūlija, un mana latviešu ģimene mani sauc par Jūliju. Un kad tu esi Latvijā, tad tev ir jāsauc par Jūliju, bet ja mēs kādreiz satiksimies Toronto uz ielas, tad es teikšu, ha, Jūlija. Es tāpat tās atbildēšu neatkarīgi. Bet pats sevi, es pieļauju, ka kādreiz tev ir dialogs pašais. Pats sevi tu sauc par Jūliju vai par Jūliju? Arī kā nu kurā gadījumā. Tu teici kādā no nesenajām intervijām, ka tev tieši ir šī identitātes problēma. Viņa likās diezgan interesanti, jo tu teici, ka tad, kad tu esi Kanādā, tad tev ir, tad tu esi Latvija, tad, kad tu esi Latvijā, tad tu esi kanādietis. Jā. Ko tas nozīmē? Tā ir tāda diezgan raksturīga identitātes krīze, jeb kādam ārzemju latvietim, jo tu uzaudzi ar nu, citā zemē visu laiku ar tekstu un ar apziņu, ka jā, tu esi latvietis. Bet uzreiz, kā nu, tad beidzot atbrauc uz savu Latviju, uzreiz tu esi svešs un tu esi kanādietis vai amerikāns. Mēs esam tik ļoti nepretīm nākoši. Nē, es vienkārši esmu atšķirīga. Ok, bet tu esi nolēmusi dzīvot šeit, tu strādā draugiem LV. Kas ir tieši tas, ko tu dari, draugos? Es strādāju ar draugiem grupas ārzemju projektiem. Ir draugiem LV un tad ir draugiem grupa tam visam pa virsu. Un draugiem LV ir viens no 16 meitu apakšuzņēmumiem. Un daži no tiem ir vērsti uz ārzemju tirgu. Un tad es daru visu iespējamo, lai palīdzētu tiem projektiem iekļūt ārzemju tirgu. Ar valodas prasmēm, ar rakstīšanu, ar content marketingu, mēs to saucam. Nu, piemēram, vienu projektu, kā piemēram. Viens projekts, piemēram, ir Startup Vitamīni. Un tie ir... Startup Vitamīni? Jā, startupvitamins.com. Ok. Un tie ir vienkārši plakāti ar iedvesmojošiem biznesa citātiem. Un tie ir ļoti, ļoti aizgājuši startup pasaulē, Silīcija ielējā, daudzos lielos ietekmīgos birojos. Gan tur Facebookā un LinkedInā visi šie biroji ir pasūtījuši plakātus pie mums. Tad cits projekts, ko mēs esam izveidojuši, kas ražo šos projektus, šos plakātus, ir Printful. Un tad tas ir tas projekts, kas mums šobrīd liekas daudz sološākais. Skaidrs. Friendly Bracelets bija tava ideja? Uzņēmums Friendly Bracelets nebija mana ideja, bet es... Ko tu tieši darīji ar Friendly Bracelets? Jo vienbrīd arī Friendly Bracelets centās Latvijā nostabilizēties. Jā, ne, tas bija netīšām. Mēs vispār visu laiku mērķis bija uz ārzemēm, bet mūs uzrunāja Latvijas gāze palīdzēt izveidot šitās latviskās olimpiskās aproces. Domāju, nu, kāpēc, ka ne. Un, jā, bet kāds tev sākotnēji bija sakars ar Friendly Bracelets? Tas ir viens no draugiem grupas uzņēmumiem. Aha, jā. Skaidrs. Jā, tad es defaultā tur strādāju. Bet tas nav tā, ka tā bija tava ideja? Vai, nē, tas vienkārši palūdza izmeti ideju, ka vajadzētu ar latviešu rakstiem. Un vienkārši bija tā sakritība, ka es pretī sēdēju un man bija zināšanas par tiem latviešu rakstiem. Tad es varēju pateikt, jā, nu labi, būs skices. Un tad skices tapa par prototipiem un tagad tie pārdodās internetā. Skaidrs. Bet vienu brīdi par Friendly Bracelets, man liekas, mēģināja darboties arī Latvijas tirgu, bet tagad, kad es pētu Friendly Bracelets lapu, viņa vairāk ir, man liekas, tieši pozicionēta Amerikai. Jā, viņa vienmēr bijusi pozicionēta Amerikai. Vienkārši tas, ka mēs esam uz vietas Latvijā, tas bija vieglāk iegūt kaut kādu redzamību. Aha. Skaidrs. Par bobsleju. Tu pati fano par bobsleju? Šogad ir sevišķi, jā. Nu, man pat grūti iedomāties, kāda ir sajūta ieraudzīt komandas ar savu dizainu. Nē, nu, liels gandrījums, ļoti, ļoti liels. Kas tālāk vispār ir, kur vēl iet? Es nezinu, nākamais ir droši vien uz kaut kādas mājas uzprintēt virsū. Vai ne? Kas tā lai zina? Es nezinu, man patīk latviešu raksti un es labprāt viņus liktu visur, lai visi redz.
Labi, labi, skaidrs. Par, vēl par nedaudz par, par sociālajiem tīkliem. Šis gan droši vien, ka būtu vislabāk draugiem LV Runas vīrs varētu atbildēt šo jautājumu. Bet vienalga, mēs ik pa laikam šeit diskutējam par, par to draugiem pusi, kas ir kā sociālais tīkls. Ko, ko, ko runā jūsu ofisos? Kas notiks tajā brīdī, ja Facebook kļūs lielāks par draugiem tieši lietotāju skaita ziņā Latvijā? Tu esi kaut par to dzirdēt? Ja tas kādreiz notiktu. Tad es domāju, ka uzņēmums ir ļoti gudri sevi nopozicionējis ar visiem šiem 16 mītu uzņēmumiem, tā lai viņi ir nodrošinājušies ar papildus ienākumu avotiem. Es domāju, ļoti strateģiski gudri izdarīts. Nav zināms, cik ilgi varēs pretoties, bet cik es saprotu, cipari ir stipri un uturiesies. Jā, tas ir interesanti. Latvijā ļoti, man liekas, maz cilvēki nojauši, ka draugiem ir kaut kas vairāk bez tā sociālā tīkla. Bet tur ir rokasprādes, plakāti. Viss kaut kas, jā. Vending aparāti, ierīces. Vending mašīnas arī? Jā. Tiešām? Jā, nu tāds draugiem... ierīces, kuras kontrolē, nu tā kā skaita līdz, kas ir pārdots. Tiešām? Jā. Arī ar, ar to, no, ar ko vēl nodarbojas draugiem? Jā, piemēram ar Mapon, tad GPS ierīces, kuras ieliek mašīnās, var sekot līdz savu uzņēmumu automašīnām. Ir... Visādi citu startup, mums ir istabai gudrās mājas risinājumi. Proti, ka liek kaut kādus tur speciālus dators sienās, kuri nosaka siltumu? Vai... Apmēram, tur ir temperatūra sensori un tad radiatoru regulātori, kuri tad no sava telefona var uzstādīt vēlamo temperatūru. 2014. Gadā skaidrs tā svarīgākā lieta tev jau ir, diemžēl, notikums. Soči olimpiskajās spēlēs tavs komandas jau ir braukuši. Bet vispār kādus tu mērķis esi uzstādījusi sev 2014. Gadam? Es neesmu tik ļoti pat par to padomājusi, par personīgiem mērķiem. Nē, nu es domāju, kopā arī ar, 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 ar karjeru domāju. Kas ir tas, kas šogad ir obligāti jāizdara? Nu, es grūti pateikt, mans mērķis bija kaut ko darīt dvēselē sev, un tas noteikti bija šitie raksti. Tagad tas arī ir atķeksēts tagad. Tagad jāsāk domāt par kaut ko, dvēselē. Par kaut ko jaunu. Jā, Daira. Jā, man tāds jautājums. Tu minēji, ka tev ļoti patīk latviešu raksti. Un man no tā radās arī jautājums loģisks, no kurienes tev tāda interese radusies un kur tu esi gūs visas tās zināšanas par nozīmēm, tur krustiņiem, jumīša simboliem un kas tik tur vēl nav. Jā, nu, es uzaugu tādā ļoti apzinātā latviskuma apkārtnē. Mana māma mani veda uz latviešu skolu katru sestdienu. Es gāju latviešu tautsdējās, latviešu koros dziedāju, latviešu skautu un gaidas, latviešu baznīcas, tā tālāk. Un mums šajās latviešu skolās bija visādi priekšmeti, kas arī Latvijas skolās nav. Tur folklora, piemēram, vai tautsdējas, vai dziedāšana, kur mēs sēžam un dziedam tautas dziesmas. Un tad, tad tā, tā latviskuma apziņa tad no tā veidojās. Un, un mēs arī šajās latviešu skolās svinējām meteņus un ņemām vērā visas tradīcijas. Un par tām mācījāmies, tas tiešām ir. Ārprātīgi skaisti un man ir žēl, ka par, par to vairāk nerunā Latvijas skolās vai vispār sabiedrībā. Bet, bet mums arī bija jāiet uz pulciņiem. Es arī gāju uz folkloras pulciņu, lai visu šo tas iemācītos. Tas ir fantastiski. Nevis skolā. Tā kā man liekas, ka tie, kas vēlas un kas tie, vēlas, jā. Kas vēlas, jā. Tad tā tas arī ir. No, man, piemēram, tur mūža gadījuma garumā vienkārši sakrājušās šīs zināšanas pilnīgi netīšām. Un man ļoti patīk, un es ar par tam lasu, un viss manas rotas ir latviskas rotas. Sevišķi man patīk arī ārzemēs valkāt, jo tad cilvēks saka, ah, cik tev skaists gredzens, un, un es varu pateikt, jā, šis ir latviešu gredzens, latviešu mitoloģija, un tad es viņam kas varu stāstīt. Kas tev tur ir virsū? Šeit ir visāds, šeit ir šis ir septiņdienu gredzens, jeb Līgavas gredzens, un šeit ir septiņas dažādas latviešu zīmes. Mums ir dievs, mums ir zaltis, ūsiņš, austraskoks, ausaklīts. Jumis un vēl viens uziņš. Skaidrs, kas tev mīļākā zīme? Man vienmēr ir paticis ausaklīts. Jo ausaklīts simbolizē tā, tā gaisma, ko redz pirms tam, ka saule aust. Un tad simbolizē to, to cerību, ka būs kaut kas labāks, ka, ka gaisma uzvar pār tums, bet pirms tam, ka var kaut ko konkrētu redzēt. Skaidrs. Vai tu piedalījies dziesmu svētkos? Protams. Ko tieši tu darīt? Tu dejoji vai tu? Jā, es dejoju. Es vienmēr esmu dejojusi. Es šobrīd dejoju tautsdeju ansamblī Ritenītis. Ok. Jā, un tad nu jā, mēs piedalījāmies šogad svētkos. Kā bija? Es... kas bija pats foršākais gala noslēguma koncerts vai? Es domāju, pats foršākais iesmasākos ir
tā sajūta ielās, kad iekāp tramvajā un cilvēki tautstārpos dzieda garām ejot. Tas ir pats lielākais. Bet dziesmu sāk vispār ļoti stresains pasākums ar visiem tārpiem un visiem mēģinājumiem. Es tieši gribēju jautāt, es pirmo reizi mūžā biju uz dejotāju koncertu, uz lielo koncertu. Man ir sagadījies piedalīties diezgan daudz iespējas, bet vienmēr kā koristam vai orķestrī, un pirmo reizi, nu nekad, un tad nav laika redzēt neko citu. Mm-hmm. Pirmo reizi man bija laiks aiziet uz dejotājiem, un tas, nu, kā lai saka, latviski norāvu jumtu, jo pirmo reizi redzēju. Un es tieši domāju par to, ka nu, man tas iespējas bija, ka tas ir labāk, nu, iespējīgākais visos iespējas, bet vai paši dejotāji vispār, nu, tajā brīdī jūta to, cik tas ir grandiozi, kas tur notiek. Jo izskatījās, ka tur ir tikai skriešana augšā, lai pārģieties. Jā, nu, es domāju, ka ir tā apziņa, ka tu esi viens no miljonas cilvēkiem uz, labi, 16 tūkstoši cilvēkiem uz dejas skrītas, bet man, piemēram, noslēgumā pašā finālā pilnīgi tirpiņas skrēja, kad bija tāds maziņš tekstiņš par mūsu stipro latviešu tautu, un mēs visi vienkārši kā armija nācām virsū, un tad tas tiešām bija maģisks, stiprs moments. Es varu darēt, ka Jūlija ir cilvēks, kuram vistrakāk gāja ar Kanādas Latvijas hokeja spēles skatīšanos. Es negribētu būt tavā vietā tajā brīdī pie televizoru. Bet, jā, bišķi paldies, Jūlija, kad atnāca ciemos pie mums. Lai veicas, un mēs vēlam daudz jaunas un interesantas panākumas un daudz jaunas labas idejas, lai tās parādās. Un gaidam nākamo hokeja spēli. Nu, gaidam nākamo Latvijas Kanādas hokeja spēli. Labāk veiksmi nākamreiz. Labi, visu labi. Čau. Paldies. Labi.